Saskaņā ar sinoptiķu prognozēm, tuvākajā laikā Latvijā var iestāties barks sals, kas noteikti ietekmēs daudzu sociāli neaizsargātu iedzīvotāju ikdienu. Šobrīd Daugavpils nakts patversme katru dienu sniedz pakalpojumus cilvēkiem, kuriem ir nepieciešama naktsmītnes siltums pārtika, sanitārā un medicīniskā pamatāprūpe. Covid-19 apstākļos ir ieviests stingrs nodalījums starp sociālās un nakts patversmes telpām un izolātora telpām tiem, kuriem tiek veikta koronavīrusa pārbaude un tiem, kuriem šis vīrus ir konstatēts. Šobrīd nakts patversme izmanto aptuveni 10 cilvēki dienā. Līdz ar sali iestāšanos patversme strādā visu diennakti. Tie, kuri vēlas pārnakšņot, uz laiku tiek ievietoti izolatorā, lai pēc tam, kad saņemts COVID-19 rezultāts, tiktu izmitināti kopējās telpās. Savukārt, ja testa rezultāts ir pozitīvs, apsargājumā 5. Stāvā, kas speciāli ierīkots cilvēkiem ar vieglu koronavīrusa slimības gaitu. Ņemot vērā aktuālo situāciju un iespējamo salu, nakts patversme varēs izmitināt pa nakti vēl 10 bezpajumtniekus. Izņemot naktsmītni, cilvēki šeit var saņemt brokastis un vakariņas, izmantot dušu, kā arī saņemt apģērbu un apavus. Arī zupas virtuve nav pārtraukusi darbu, apkalpojot visus tos, kuriem nepieciešamas siltas pusdienas. Šobrīd pusdienas līdzņemšanai tiek izsniegtas darba dienās no 13:00. Darbu pilsētas ielās veic pašvaldības policija, kas gandrīz ikdienu saņem izsaukumus, kas saistīti ar bezpajumtniekiem. Kārtības sargi informē par iespējām atjaunot personas dokumentus, izmantot sociālās un nakts patversmes pakalpojumus, saņemt medicīnisko palīdzību. Policisti arī nogādā bezpajumtniekus uz Daugavpils reģionālās slimnīcas detoksikācijas palātu. Stipra sala laikā pašvaldības policija pievērš īpašu uzmanību tiem, kuri sava dzīvesveida dēļ var gūt apsaldējumus. Ja jūs pamanījāt bezpalīdzīgā stāvoklī esošu cilvēku, nekavējoties jāizsauc ātrā palīdzība vai pašvaldības policijas patruļa. Policija jāizsauc arī gadījumā, ja persona regulāri nakšņo kāpņu telpā vai citā tam neatbilstošā vietā. Sižeta sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.